saules vīs ceļš tuvojas izskaņai, un šodien tas ir atvies līdz kurienai, līdz jūrmalai, un ar mani šodien kopā ir svētku vēstnesi Māra Mellēna. Nu tad dosimies ceļā! Sveicin svētkos! Vau! Redz, cik labi ir izkliekties, vai ne? Vai sajūta ir? Noķērāt? Turam ciet! Ir taču jauki sanākt kopā, vai ne? Un visiem kopā dejot. Jā. Svētki ir tur, kur esam mēs! Tā! Kāds prieks būt pie jums! Patīk, paldies, ka ir tā daudzveidība, tas ir tik nenormāli forši, ka ir kopā. Jums ir tāda enerģija. Jā, mēs arī dabūjām, mums arī. Šajā vietā sašūpoju un tagad mums iedeva virzienu. Mēs virzienām uz turieni. Jums priecīgi svētki! Saules vīs ceļš mums
ved pa Jomas ielu, un mēs satiekam tik nenormāli daudz brīnišķīgas jauniešas no Jūrmalas. Un tiešām paldies katram no dalībniekiem, vadītājiem un, protams, arī vecākiem. Paldies! Laimīgi redzēt tik daudzas priecīgas, dejojošas jauniešas. Tas ir brīnišķīgi un dziedošas. Un sveiciens zītariņiem! Sveiciens! Pēdējā dienā mums ir iespēja būt pie jums, un es esam jums visiem ļoti pateicīgi, gan dejotājiem, dziedātājiem, pasniedzējiem, vecākiem, visiem iesaistītajiem. Ka mēs piedzīvojam svētku gājiena pārvērtības, jo tas ir pielāgojies tai situācijai, kurā mēs šodien dzīvojam, un mēs ar prieku esam to izbaudījuši visā Latvijā. Paldies jums par šo ikdienas darbu, paldies par to, ka jūs spējat svētkus sakoncentrēt mirklī. Lai to svēt, jo svēt mēs mācam veidot un to arī mācam svinēt, lai svēt šī diena, lai svētki mums ir brīnišķīgi. Aplausi Jūrmalai! Jums svētkos, cik labi būt Jūrmalā pie jūras, vai ne? Un vējā, un redzēt tik saule. Labi vējotāju.
svētki ir tur, kur esam mēs!